Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no apustuļa Pāvila pirmās vēstules korintiešiem, kur 11. Nodaļā, 11. Un 12. Pantā viņš tā raksta. Kungā nedz sieva bez vīra ir kaut kas, nedz vīrs bez sievas. Jo tāpat kā sieva no vīra, tā arī vīrs caur sievu, bet viss no Dieva. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu debesu Tēvs, mēs Tev no sirds pateicamies, ka mēs atkal šajā brīdī varam nākt Tavā priekšā. Lai kāda būtu bijusi šī diena, lai cik daudz tajā būtu līs, lai cik daudz tajā būtu notikuši ne tie patīkamākie notikumi, vai varbūt gluži otrādi, kādam no mums tā ir bijusi laba diena, lai kāda tā būtu bijusi, šis ir tas punkts, kurā mēs visi satiekamies. Tā ir diena, ko mēs saņemam no Tevis. Gan saprotamās, gan nesaprotamās, gan patīkamās, gan nepatīkamās pieredzes, tas viss nāk no Tevis un viss ir saistīts ar Tavu klātbūtni, Tavu nodomu, Tavu lielo varenību. Mēs pateicamies arī par šodienas lozungu vārdiem, kas to atgādina. Ne vīrs ir kaut kas bez sievas, ne sieva bez vīra, jo sieva caur vīru vai vīrs caur sievu. Pāvils saka, ka mēs katrs esam tas, kas mēs esam tikai tāpēc, ka esam saistīti attiecību tīklā. Neviens nevar kļūt par vīru, ja tam līdzās nav sievas, un neviena sieviete nevar kļūt par sievu, ja līdzās nav vīrs. Tā mēs viens otru papildinam, un viens otram radam iespēju būt tiem, kas mēs patiesībā esam. Šajā vienkāršajā piemērā apustulis saskata to, ka viss ir no Tevis. Katram no mums ir sava vieta un savs uzdevums, un mēs visi esam saistīti savā starpā. Jā, šovakar ļauj mums to ieraudzīt, ka šajā pasaulē nav nevienas norises un nevienu attiecību, kurās nebūtu klāta tavs gars un tava gudrība. Kungs, tad, kad mūsu dzīvē notiek labas lietas, mēs varam to vieglāk pieņemt. Tad, kad notiek grūtas un tādas, kas mūs apbēdina, tajā brīdī mums ir vairāk vajadzīga tava gara klātbūtne un palīdzība, lai arī tajā saskatītu tomēr tavu darbību. Jo tāpat kā vīrs un sieva ir saistīti, tāpat vēl vairāk saistītas ir pārējās lietas šai pasaulē. Gaisma ar tumsu, ziema ar vasaru, labi laika apstākļi ar sliktiem, tikai tad mēs zinām, ka kaut kas ir labs, ja mēs esam redzējuši, ka varbūt arī savādāk, jo citādi visu laiku kaut kas ir vienāds. Nē, kungs, visas lietas tu esi tā radījis, ka visām ir sava vieta. Ļauj mums šajā brīdī to tā skaidri apzināties, iemācīties to, ko ar prātu nevienmēr varam saprast, bet ko ar sirdi varam sajust, ka tev ir padoms un tev ir atbildi arī uz visiem mūsu neskaidrajiem jautājumiem, uz mūsu dzīves sarežģītajām situācijām. Kungs, šovakar mēs atkal liekam tavās rokās savus mīļos, gan tos, kas ir mums līdzās, gan tos, kas jau aizsaukt pie tevis. Mēs zinām, ka tavā priekšā neviens nav miris un neviens nav pagājis. Ik viena cilvēka dzīve ir ierakstīta tavā sirdī un tavā atmiņā. Un tur ik viens cilvēks turpina dzīvot līdz brīdim, kad tu atkal ļausi mums satikties. Tajā pasaulē, kas ir tavā sirdī, kas ir tava lielā iecera, tavs nodoms, kam mēs katrs vēl tikai ejam pretī. Mēs lūdzam tevi arī par visiem tiem, kam ir kādas īpašas bēdas vai sāpes. Par tiem, kam ir kādas īpašas vajadzības un ciešanas. Mēs lūdzam viens par otru, kas piedalāmies šajā lūkšanā. Mēs lūdzam par mūsu zemi un tautu un visu, kas tajā notiek. Mēs nesam tavā priekšā, kungs, ik vienu cilvēku, lai kāds viņš vai viņa būtu. Un mēs lūdzam, ļauj mums atvērt savas sirdis un ļauj mums šajā pasaulē ienest tavu svētību. To lūdzam visam šim laikmetam, kurā netrūkst izaicinājumu, pārsteigumu, daudzu neskaidrību. Tajā visā mēs varam tikai tad pastāvēt, ja mums ir tā iespēja, ka mēs atkal un atkal tveramies pie tevis. Jo tevī ir dzīvība
un nāve. Tevī ir sākums un gals. Tu vienīgais zini, kā visas lietas var tā sakārtot, ka beigu beigās mēs visi satiksimies vienā lielā pateicībā par to, kā tu esi šo pasauli veidojis. Tu esi ļāvis mums piedzīvot šo ierobežoto dzīvi, bet tā ir bijusi tikai sākums, kaut kam vēl daudz lielākam un grandiozākam. Tāpēc, kungs, šodien mēs vēlamies tev uzticēt visu, kas mūsu sirdīs notiek. Mēs lūdzam pēc tava gara klātbūtnes un tā miera, kas nāk no tava tuvuma. Tu vienīgais mūsu sirdīm vari dot drošu pamatu zem kājām, lai varam arī šajā naktī visu sevi uzticēt tev un zināt, ka tavās rokās ir visa mūsu dzīve un katrs tās mirklis. Bet pār visām lietām, kungs, mēs tevi lūdzam tā, kā Kristus mums to ir ļāvis, un kā viņš pats turpina mūsos šos vārdus sacīt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.